Re, viss ēters ir te! No preču stacijām Daugavpilī un Rēzeknē atpakaļ uz Krieviju un Baltkrieviju nācies doties teju 200 dzelzceļa kravu vagoniem, jo šajos vagonos esošās preces pārkāpušas sankciju režīmu. Bet kopumā kravu apgrozījums no Krievijas samazinās. Tiesa pieaug no Kazahstānas, un tā kā kravas no Centrālāzijas šķērso Krieviju, gan muitā, gan satiksmes ministrijā pārliecības par to, cik uzticami ir jaunie Latvijas dzelzceļa partneri, nav. Un turpina Dineja Jemeļjānova. Sankciju dēļ kravu skaits samazinās, taču darbs muitniekiem kļuvis saspringtāks. Konstatējot 10 mēģinājumus sankcijas pārkāpt, atpakaļ uz Baltkrieviju nosūtīti 48 vagoni, bet uz Krieviju 144 vagoni. Tās bijušas kravas ar, piemēram, granulām, pulvmateriāliem. Primāri tas ir dokumentu pārbaudes darbs. Mēs skatāmies gan preču kodu, tad arī to izcelsmi, iekraušanas vietu, izkraušanas vietu. Mēs pētām arī to, vai nosūtītājs ir sankciju sarakstā, vai saņēmējs ir sankciju sarakstā, vai tajā norēķinu ķēdē ir kāda organizācija, kura ir iekļauta sankciju sarakstā. Atsevišķos gadījumos muitnieki saskatījuši kriminālu noziegumu pazīmes un nodot informāciju nodokļu un muitas policijas pārvaldei procesu uzsākšanai. Tas, ka preces jau iekļautas sankciju sarakstos, gan vēl nenozīmē, ka tās jau cauri Latvijai vairs netiek vestas. Piemēram, akmeņoglis no Krievijas un Baltkrievijas vēl turpinās plūst līdz pat 10. augustam, kad beigsies pārējais periods. Vēl daudz akmeņogļu kravu iepriekšējo mēnešu laikā tranzītā ienākušas no Kazahstānas. Latvijas dzelzceļš pārstāvi aprīlī devās uz Kazahstānu, lai pārrunātu kravu pārvadājumu palielināšanas iespējas. Vēl kazakus interesējot arī lokomotīvju modernizācija, ko veic LZ ritošās sastāva servis. Satiksmes ministrs prognozēs nākotnē gan ir piesardzīgāks. Šīs kravas tik un tā dodas caur Krieviju. Mēs redzam, ka mēs sadarbojamies ar konkrētiem uzņēmējiem Kazahstānā, un mēs redzam to preču izcelsmi. Tās pamatā ir tāpat beram kravas, rūdas, akmeņogles, nu, tur to izcelsmi var redzēt, bet simtprocentīgi par visu mēs nevaram būt pārliecināti. Muitas dienas, protams, veic darbības, lai atšifrētu un izvērtētu, vai tas nav apzināts sankciju apiešanas mēģinājums. Jā, tātad mums jāpieliek zināmas pūles, lai saprastu, kādi veikti bija maksājumi, kāda bija izcelsme šo preču. Kravu skaita pieauguma dēļ no Kazahstānas arī kopējais dzelzceļa kravu pārvadājuma apmērs šogad pirmajos 6 mēnešos Latvijā pieaudzis par 17,6%. Tā lēsusi satiksmes ministrija. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.